Iepriekšējais bija sveiciens svētkos, tas saucās. Nu, laikam jau kaut kāda stingrāka vārda arī jāpasaka, vai ne? Mēs esam ļoti pacietīgi tauti. Mēs esam pacietīgi, panis vāciešu jūgu 700 gadus un tā tālāk, bet tad atnāca 5. Gads. Nu, tiem kungiem šodien vajag atcerēties, ka tas 5. Gads var atkārtoties. Mēs taču to nedrīkstam pieļaut. Mēs neesam vardarbīgi. Mēs esam pacietīgi. Un mēs esam gudri. Un jūs tādi esat. Un gudrs cilvēks nekad nerunā liekus vārdus, nekad netērē veltīgu laiku, jo tad viņam pietrūks spēku un enerģijas. Šodien to pļāpētāju mums tika stipri par daudz šai valstī, un viņas ražo augstskolās atkal. Politologi, sociologi, kam viņš tāds vajag. Statistikai mēs jau viņai nemaz neticam. Mēs zinām patiesībā, cik mums maz ir cilvēku palikuši. Ne uz papīru jau mēs skaitamies diezgan daudz. Bet patiesībā jau tā nav. Un tikai Rīga. Nu, tur vairāk tās šmucas, vairāk to cilvēku, un tāpēc tie cipari ar to COVID tādu kādi ir. Un izskatās, ka tur arī ir egoistiskāk un snobiskāk cilvēki nekā pārējā Latvijā. Nu, mums kā kurzemniekiem jāsaka, mums jau ar 2 metri nepietiek, mums tie 5 ir labi. Vai ne, mīļie kurzemnieki? Distance ir jāievēro, likums ir jāievēro, maskas ir jānēsā, ārsti ir jāklaus. Ja ārsts jums izraksta tablets, tad jūs man nestāstiet, ka jums neviens nevar līdzēt, jo jūs jau nedzerat. Jūs nopērkat, pusīt izdzerat, man pietiek. Man liekas, ka man pietiek. Nu, agrāk teica tā, ka liekas tas asits, vai ne? Noticēt. Bez ticības nevar arī izārstēties ar medicīnas palīdzību. Bez ticības es arī nevaru nevienam palīdzēt. Ticība labajam, ticība mīlestībai, ticība gaismai, kas gan var būt labāks. Un tas ir arī ticības sev. Kas jums liedz katru rītu un vakaru sev parunāt? Caur sevi ar mīļo dieviņu, kurš noteikti nav onkulīts ar baudu bādu. Bet kā jauni cilvēki man saprot ar to lielo komputeru augšā. Māzi kukainīši esam. Māzi. Bet, ko te tā gudrā darba bite dara rudenī? Viņa jau arī ir taupīga un gudra. Viņa ir sanesusi medu putekšņu saražo propolis, lai turētu kārtībā un tīrībā savu māju. Bet, ko te tā darba bite dara rudenī? Viņa tranus met laukā. Nu, par bitēm es zinu diezgan daudz, esmu mācījusies. Un tos liekēžus rudenī bites met laukā. Un izskatās, ka tas rudenis atnāks arī pie mums. Un mēs arī tos tranus varēsim mest laukā. Tas būs interesanti. Un droši vien, ka tas vārds interesanti ir tagad jāatcerās, jo iegūt jaunu pieredzi un jaunu zināšanas ir ļoti interesanti, un jūs nelietosiet to vārdu, man nav ko darīt, man ir garlaicīgi. Kad ir vajadzīga brīvprātīgo kustību, lai mēs viens otru varam pabalstīt, gan ar ne jau nav tur vajag. Ar labu vārdu, ar atbalstu, ar labrīt kaimiņiem. Vai ne? Bet mēs pat brīžiem nezinām, kas mums kaimiņos dzīvo. Mēs tak nebijām tādi. Tad sirdziļumos mēs arī neesam. Noņemsim liekās kārtas, lepnības, iedomības, augstprātības nost, un tur apakšā ir brīnišķīgs kodols. Cilvēcisks kodols. Ar dvēseli, ar sirdi, ar miesu. Nu, par to miesu jau arī jārūpējās, bet tas nenozīmē, ka daudz jāēd. Ir labi jāēd. Bet labi ēst nenozīmē dārgi ēst. Mums nevajag cepešs un delikates. Mums vajag vienkārši ēdienu, jo citādāk mēs vairs nemākam svētkus svinēt. Svētkos var atļauties kaut ko drusciņu interesantāku. Tāpat kā šodien mēs tak redzam, ka skolā ar tās formas vajag.
Lai bērniem arī tā ikdiena no svētkiem atšķirtos. Bet tā nav. Mēs esam pazaudējuši, skrienot pēc kaut kā, dzīves garšu. Nekas vairs nav garšīgs, nekas vairs nepatīk. Viss ir apnicis, paši nezin, ko grib. Un ir šis rūgtums, tā neapmierinātība, kas brīžiem robežojas jau ar ļaunumu. Ko šī tur smaida? Jo man nav tā ritīgā diena ar neritīgo kāju izkāpu. Nu, cits viss mūžu kāp ar neritīgo kāju. Nu, ko tad mēs tur varam līdzēt? Mēs varam sev līdzēt. Nedzirdēt viņus, tos sūdzmaņus un čīkstētājus. Ignorēt viņus. Un ja jums kāds sūdz par savu veselību, jūs tiešām drīkstat pateikt. Un jūs jau arī teiksiet taisnību, nevis melosiet. Vai, mīļā, es neko tur nesaprotu, es neesmu dakteris. Tad ir jāiet pie ārsta. Ja jau tu tik slims un tev tik ļoti slikti, tad ej pie ārsta. Ko tu sūdzies? Varbūt ir dienas, kad ir jāiedzer sirdspilienu. Ir dienas, ka jāsasmierē sāpošās vietas ar kamparspirtu. Tā mūs senči darīja. Manā bērnībā visās mājās tantītiem onkuļiem smaržoja pēc kampara, pēc zālītēm, pēc uzlējumiem. Bet šodien cilvēki ir kļuvuši slinki. Ne, nopirkt jau nopērk. Gan tos uzlējumu sāko, tirgu var nopirkt no mārītēm, zālītēm. Viss kaut ko var nopirkt. Bet vai to vajag? Līdz jums tas, ko jūs darat paši. Informācija ir pieejama. Kas jums liedz savāt kasteņas apliet ar šnabu un smērēt kājus un ticiet man? Kaiņam asins ritos labosies. Ak, slinkums ir. Tā pudele stāv plauktā jau pusotru gadu, tikai kaut kā grūti paņemt no plaukta un sasmērēt savus kājiņus katru vakaru. Kā to sauc? Nu, tikai pa slinkumi. Bet tad vainot vai gāršts? Nu, ja citādāk, ne tad kaimiņu vainot. Varbūt nevainosim nevienu un pārvarēsim to savu slinkumu. Ne tikai fizisko, arī garīgo. Lasiet pasakas. Mums ir, jā, arī tos padomu laika romānus bija Ilze Indrāne, kurai bija tik skaista valoda, Regīna Ezera. Nu, man jāsaka, ka šo laiku rakstnieciņi man kaut kā pie sirds neiet. Nu, nevaru es tās rupjības panest. Tad man slikta dūša metas. Man bija tā laime iepazīt dzejniekus. Slavenus. Es biju tikai meitene un bērns, kad man bija tā laimīgs satikt, sēdēt pie viena galda, ērglielā viens, pie savu Herberta onkuļa. Ir ļoti liela laime satikt dzīvē tādas cilvēkus, kādas bija laime satikt man. Un tikai, varbūt kopā bijām stundu vai divas, bet tā ir mācība visam mūžam. Un tie jau ir tie skolotāji, tie it kā nejauši satiktie cilvēki. Lai gan ticiet man, tādu nejaušību nav. Ja mēs meklējam zināšanas, mēs atrodam avotu, no kur smelties. Un dzert un dzert, un tu kļūsti arvien zinošāks un zinošāks. Un tajā pašā laikā tu kļūsti arī varošāks un varošāks. Un tad nebūs jāčīgs, to es nevaru, šito es nevaru, šito es negribu, un tas man nepatīk. Nav tāda lieta, ko mēs nevaram izdarīt. Mums ir tikai ļoti, ļoti jāvēl. Un tā kā šis ir svētku mēnesis, kur mēs noteikti izdzīvosim un pārdzīvosim daudz savādāk nekā iepriekšējos gados, jo mums ir dots laiks, lai mēs mainītos. Un kā Rainis saka, ja mainās, tad mainās uz laupu, uz augšu. Un es zinu, ka mēs kopā to jau darām. Mēs jau darām. Un kad tagad cilvēki atver acis, un ne tikai tad, kad spīd saule. Anita, bet tā gaisma ir lielāka. Tās gaismas ir vairāk. Tad paskatieties. Tik tiešām tā gaisma ir vairāk. Un nevis mazāk. Tad, lai šis rudens, kas ilgs līdz februārim, būtu mums daudz gaišāks par iepriekšējiem. Atveriet acis. Atveriet sirdis. Gaismenāk. Laidiet to gaismu sev sauri, lai viņi jūs izgaismo no iekšpus. Jo nekā jaukāk jau nav. Sāpes, slimības, tie ir pārbaudījumi.
Iziesim tiem cauri ar godu. Un tad mēs iziesim. Bet nevar palīdzēt tādam, kas nevēlas pats sev palīdzēt. Tātad vēlēties palīdzēt sev. Un tad mēs palīdzam citiem. Jo mīļās mammas, mēs saviem bērniem esam vajadzīgi, jo ilgāk, jo labāk. Mīļie tēvi, ar jums ir tas pats. Lai nebūtu tā, ka tad, kad vairāk nav, tad tu saproti tikai to, ko tu esi zaudējis. Jā, man arī novembris ir zaudējuma mēnesis. Tūliņ 20. ir jau 19 gadu kopš mūžībā aizgāja mans vīrs. Jā, man viņa pietrūkst. Bet viņš ir man vok. To man runcis rāda. Ja mans vīrs man atsūtīja runcis ar gaišu zilām acīm, balta, turka angora, ar ļoti interesantu raksturu, bet ar tik daudz mīlestības. Un viņš neņaud kā kaķis. Viņš runā kā cilvēks. Un viņš atbild. Un viņš pilnīgi viss saprot. Un ko es jums novēlētu? Lai jums pieklīst tikpat daudz kaķu kā manās mājās. Viņi jums dos mīlestību, uzmanību. Gadu atpakaļ mēs no ielas atvedām izmestu vecu, mirstošu kaķi. Bet viņa ir dzīva, viņa ir atdzīvojusies. Viņa nu pat notiek žurku. Viņa ir priecīga, viņa runā. Un mēs esam laimīgi. Jo šī vecā kaķena, kur kārs tiešām medzēlīgs cilvēks izmet laukā, kā nokāpojuši lietu, mums dod prieku un laimi. Tādu prieku un laimi es vēl arī jums.